Šajā vakarā mēs parunāsim par trim ģimenes dzīves mīklām. Pirmā mīkla ir laika mīkla. Laiks ir mūžīgs. Laiks ir īs. Laiks ir un laika nav. Vajag steigties, nevajag steigties. Vispār laiks ir ļoti interesanta lieta, vai ne? Kad mēs domājam par to, tas ir ļoti interesanti. Šodien mums būs trīs rakstu vietas. Par pirmo mīklu vislabāk ir teikts apustuļu Pāvila vēstulē Efeziešiem 5. Nodaļas 15. 16. Pantā. Tad nu raugieties nopietni uz to, kā dzīvojat. Nevis kā negudri, bet kā gudri. Izmantojiet laiku, jo šīs dienas ir ļaunas. Ļoti interesants teksts, kurā teikts par to, ka laiks ir jāvērtē, neskatoties uz to, ka tas ir mūžīgs. Neskatoties uz to, ka mums priekšā ir mūžība. Laiks ir jāvērtē, un tā ir mīkla. Ģimenes dzīves kontekstā, ja mums nav laika ģimenei un draugiem, tad priekš kam vispār ir laiks, priekš kam vispār ir viss, kas mums ir. Bērnu audzināšanas kontekstā tas ir īpaši interesanti. Tā kā ģimenes uzdevums un iemesls, kāpēc es piekritu divu nedēļu garumā katru sestdienu pavadīt šeit pie jums, ir samazināt pacientu rindu pie manis. Man uz šo dienu ir pacientu pieraksts klīnikā Kijevā līdz jūlijam. Es vienmēr slikti esmu attiecies pret šādām situācijām, piemēram, Vācijā laiks, kurā jāgaida psihiatra konsultācija, ir 6 mēneši. 6 mēneši. 6 mēnešu laikā jūs varat 3 reizes pakārties, 4 reizes mesties zem vilciena, 6 reizes nomirt no depresijas, pārdzīvot 3 sirdslēkmes un 2 šizofrēnijas lēkmes mierīgi. Izvesļoties. Rindas nekļūst īsākas, tās kļūst garākas. Mani personīgi tas satrauc, un tāpēc es esmu gatavs veltīt laiku, lai publiski runātu par garīgo veselību. Tāpēc, ka mēs visi nākam no bērnības, un laika mīkli ir tā, kas pārsteidzošā veidā vai nu ceļ mūsu vai nu iznīcina. Attiecīgi arī mūsu ģimenes. Bērnu audzināšanas kontekstā šeit ir ļoti interesanta īpatnība. Bērni aug. Bērni aug. Manai vecākajai meitai Danielai ir 17 gadi, un viņa gandrīz jau nav vairs mana. Nu, it kā viņa ir mana, bet ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka es jūtu, ka viņa it kā aiziet prom no manām rokām. Viņa ir jau pieaugusi, viņa ir cilvēks personība, viņa domā dziļi pārdoma. Viņa ir vesels, briestošs cilvēks, gandrīz nobriedis cilvēks. Jaunākajai ir 12 gadi. Viņa vēl padodas vecāku ietekmei. Tātad, kaut kur līdz aptuveni 15 gadiem, dažreiz līdz 13 gadiem mums ir iespēja ietekmēt. Bet tālāk cilvēks peld laivā pats. Bet tu skaties no krasta un noslauki prieka asaras un dažreiz arī nevisai priecīgas asaras. Un tu tālāk lūdzu ieslēdz tās lietas, par kurām tālāk mēs runāsim šajā nedēļā. Bet būtība ir vienkārši. Bērni izaugs laiks, aizies laiks, bērna audzināšanas jomā ir produkts, kurš ļoti ātri bojājas. Kā bieži ir rakstīts uz produktiem? Best before. Mēs visi zinām, ko tas nozīmē. Ieteicams līdz. Nu, lūk. Šis before līdz. Šis līdz derīguma termiņš. Viņš ir. Viņu nekād nevar apiet. Jā, saprotams, ka notiek vecāki ietekmi uz bērniem. Piemēram, aptuveni 4 gadus atpakaļ Dāniels Danilēvičs, mans sievas tēvs, vēl bija dzīvs, un viņš kādreiz atbrauca uz komandējumu uz Kijevu un bija pie mums ciemos. Viņš ir kalpotājs, brīnišķīgs cilvēks, un bija man tēvu vietā, un viņš ieraudzīja, kā mūsu bērns trīcis savā starpā.
Un šajā pat dienā mēs sastrīdējāmies ar manu sievu. Un es redzēju, ka viņš bija bēdīgs. Viņam bija vāja sirds, tāpēc korona viņu arī nolauza. Koronavīrus. Un es vienmēr pārdzīvoju, ka viņš ļoti stipri visu ņēma pie sirds. Viņš mūs sapulcēja ar Lienu un saka, viņi precīzi strīdas tāpat kā jūs. Vienkārši viens pret viens. Es saku, nē, tēt. Viņš saka, viņi strīdas tāpat kā jūs. Un es to zinu, un es to redzu, un es to pieņēmu. Bērniem ir nepieciešams laiks. Nedaudz. Tas ir produkts, kas ātri bojājas, bet tik un tā tas mūs ietekmē. Man bija jau zem 40, kad viņš ar mums parunāja, un tas izmainīja mūs. Tātad tētis mūs ietekmēja. Mainīja manu attieksmi pret to, kā komunicēt ar sievu. Tas ir aktuāli. Tas ir svarīgi, tas ir steidzami. Laika menedžmentā zinātnē, kas pēta šo jautājumu, ir tāda pieeja – 4 kvadrātu. Kas no jums to kādreiz ir pētījis, zina, kas ir 4 kvadrāti, kur pa horizontāli ir svarīgie darbi, pa vertikāli steidzamie, un 4 kvadrāti – svarīgi un steidzami, svarīgi un nesteidzami, nesvarīgi un steidzami, nesvarīgi un nesteidzami. Tātad ir nepieciešams saprast, kad tu plāno savus darbus, kurā kvadrātā tu dzīvo. Kad tu visu laiku dzīvo steidzamos un svarīgos darbos, tad tu dzīvo ikdienas steigā, tu nepareizi izmanto savu laiku. Ja tu dzīvo kvadrātā svarīgas, bet nesteidzamas lietas, tad tas ir visideālākais variants. Tas nozīmē, ka lielāko daļu sava laika tu vari darboties ar svarīgām, bet nesteidzamām lietām, nesteidzoties darīt savas lietas. Kā teica viens no Bībeles varoņiem, kas cēla mūri, viņš atbildēja, es esmu aizņemts svarīgā lietā, nevaru tagad nokāpt. Atceraties, par ko ir runa? Kā sauc šo cilvēku? Absolūti pareizi. Mums ir nepieciešams pastāvīgi celt savu ģimenes dzīves mūri. Tā ir pastāvīga, nebeidzama cīņa, šeit nav variantu, tas ir nepārtraukti. Nepārtraukti vēlns sūta savus mūri iznīcināšanas ieročus. Mums nepārtraukti ir jāsaka savam ienaidniekam, tajā skaitā ar iekšējam. Es esmu aizņemts ar lielu lietu, es nevaru nokāpt. Tas ir svarīgi, tas ir steidzami, tas ir tas, kas, kur ir jāiegulda nopietnas laika investīcijas. Laiku nevar piepūst, nevar izstiept, ir tikai dažas receptes, kā to palielināt, bet tas ir laiks pie tā visa. Labākā audzināšana, mēs visi zinām, ka labākā audzināšana ir kas? Tas ir mūsu piemērs, vecāku piemērs, vai tad ne? Var daudz ko stāstīt, bet ja neuzvedies cienīgi, tad ko tas nozīmē? Tas neko nenozīmē. Manā iepriekšējā darba vietā Rostovā man iepriekšējā vadītāja nekādi nevarēja atmest smēķēšanu. Viņa ir ārsts narkologs. Es savā dzīvē esmu saticis arī narkologus, kas paši iedzer, arī narkomānus narkologus. Nu, paldies Dievam, viņa vienkārši smēķēja, tieksim tā. Un viņa teica, Jūri Aleksandrovič, es nekad nevarēšu uzstāties pat pie apaļā galda par smēķēšanas kaitīgumu, jo man ir sirdsapziņa to neļaus. Es nevaru to izdarīt. Tātad, ja mums ir problēma, bērni to visu ņem vērā, pieņem, sagramo un izdod mums pirmajā datumā. Labākā audzināšana ir pieaugušo savstarpējo attiecības. Tātad attiecības ir aktuālas, svarīgas un steidzamas. Tātad mūsu savstarpējās attiecības ir pamata investīcijas. Tātad savās attiecībās ar savu sievu vai vīru mums ir jāiegulda maksimāli daudz laika. Sadzirdiet mani un centību. Sadzirdiet mani lūdzu vēlreiz. Attiecībās ar laulāto draugu ir jāiegulda šīs lietas. Dzīve ir tā iekārtota. Sātans dara visu, lai mēs atrastos citā laika līmenī, lai mēs būtu kredītu un vēlmju verdzībā un it kā turpinātu šo ļoti interesanto parādību. Vakar jaunieši man jautāja jauniešu dievkalpojumā. Kas jums patīk Amerikā un kas nepatīk? Man ir grūti pateikt, kas man nepatīk, bet es atcerējos tādu vienu īpašu lietu. Negluži man viņa nepatīk. Kad Amerikā tu atnāc uz autosalonu, tur nav izkārtnes, cik šī mašīna maksā, bet norādīta mēneša maksa par kredītu. Tas ir
Tu nedomā. Cilvēki tik ļoti ir pieraduši, viens atjaunoja un iet tālāk. Iedomājieties, tas ir, tu nedomā par to, cik galu galā tas tev maksās. Tā ir ļoti problemātiska lieta, kad tu atrodies ikdienas skrējienā, tu vari pat neaptvert, ko tev maksās šis skrējiens. Es jums pateikšu, ko jums tas maksās. Tas mums maksās mūsu bērnu attieksmi pret mums. Mūsu bērnu attiecībās ar Dievu, mūsu bērnu attiecībās vienam pret otru. Mums vīriešiem patīk atzinība. Mēs gribam, lai mūs vērtē. Tad mēs sākam censties. Sieviete arī vēlas atzinību. Viņa saka, es gribu mīlestību, gribu normālu atzinību par savu darbu. Bet bērni grib mīlestību. Ja runā par vajadzībām, tad mums visiem ir nepieciešama savu vajadzību realizēšana. Ir trīs vienkārši vajadzību līmeņi, un daudz tos zina. Izdzīvošanas vajadzības, ūdens, gaiss, miegs, nākamais vajadzība līmenis ir mīlestība, un trešais ir atzinība. Otrais vajadzība līmenis ir atzinība, un tas sastāv no mīlestības un komunikācijas. Tātad, kā mani pieņem? Bērns to cenšas saprast no pirmā brīža, kad tikko viņš ir dzimis. Viņam ir jājūt šī mīlestība, pieņemšana un tas viss. Un ja viņš izjūt hronisku tā deficītu, viņš sāk nodalīties, tas saucās piesaistas traucējumi, ļoti bīstami traucējumi. Bērnu psihiatrijā un psiholoģijā tas ir ļoti liels problemātisks termins. Maija sākumā būs Krievijas adventistu konference par šo jautājumu. Piesaistas traucējumi nav vienkārša lieta. Bērni bāreņi, kas dzīvo bērnu namos un ir auguši bez vecāku mīlestības, viņi piedzīvo šos traucējumus. Viņi ir it kā atsvešinājušies un netic patiesām attiecībām, bet ja kāds caurlaiž šo viņu neusticēšanās mūri, viņi ar galvu ienirs šajās attiecībās. Bet šīs attiecības var būt toksiskas. Šīs attiecības var būt iznīcinošas, šīs attiecības var nebūt atļautas pretlikumīgas. Piesaistas problēmas ir ļoti nopietna lieta. Piemēram, ja tētis un mamma neapskauj bērnu vai ir apskāvienu deficīts, bērns nav pieradis apkamties. Tas nenozīmē, ka jums nav vajadzīga apskāviena. Tas nenozīmē, ka tā nav jūsu mīlestības valoda. Katram cilvēkam ir visas piecas mīlestības valodas. Jā, varbūt kāda ir mazāk izteikta, bet tās visas ir. Tāpēc ir ļoti svarīgi saprast šo momentu. Mums ir jāsaprot, ka bērniem ir vajadzīga mīlestība. Tikmēr, kamēr mēs tiecamies pēc nākamās vajadzības, bērniem ir vajadzība apmierināt iepriekšējo vajadzību. Tā atzinība par to, ka viņi ir uzzīmējuši kaut ko ļoti skaistu. Bērns, kad kaut ko ir uzzīmējis un nes mums parādīt vai lielās ar kādām atzīmēm, tas nav jautājums par to, ka viņš grib saņemt atzinību, bet viņš grib saņemt mīlestību un pieņemšanu par to. Un tas ir viss laiks. Tas viss ir laiks, bet smadzenes ir ļoti interesanti uzbūvētas smadzenes. Vīrietim ir īpaši koncentrēts uz, mēs domājam vienā laika vienībā par kaut ko vienu. Sieviete par laimi, tā ir Dieva svētība, es nezinu, kā Dievs viņu ir radījis, bet viņa domā par vairākām lietām vienlaicīgi un tas ir brīnišķīgi. Ja ne sievietes, tad mūsu planēta jau sen būtu zudusi. Jūs zināt, par ko es runāju, biedri vīrieši, vai ne? Kā sieviete ir spējīga ar to strādāt? Dažas dienas atpakaļ es apmeklēju lielu adventistu slimnīcu chief executed officer. Viņš ieved pie sevis ofisā un saka, redzi, kur mans boss, un parādu savu sekretāri, dabiski sievieti. Kura visu pārvalda. Viņa mierīgi sēž, strādā, pasmaidī. Saprotiet ideju? Dievs radīja šīs lietas. Vīrietis var tik ļoti sakoncentrēties, ka viņu neizsitīs no šīs lietas, bet sieviete ir spējīga izdarīt vairākas lietas vienlaicīgi. Tādā veidā var palīdzēt bērniem būt laimīgākiem. Kā tas notiek? Mums ir vajadzīgs laiks, lai ieguldītu vajadzību realizācijā. Kur ņemt laiku? Labs jautājums. Mēs esam vajadzīgi viens otram, un tas ir kā aplis.
Kā pastiept laiku? Pirmais moments. Šodien es runāšu par trim mīklām, un ir četri vienkārši aspekti. Pirmais veids, kā pastiept laiku, ir ticības lūkšana. Kad jūs lūdzat, laiks it kā apstājas. Jūs lūdzat? Mums pirmam kārtām jālūdz par tādām lietām, ar ko mēs varam dalīties. Ja mums trūkst mīlestības vai piedošanas, ko mums bērniem ir jāparāda, lai bērnā tas izpaustos? Par to ir jālūdz. Jūs dzirdējāt? Tas ir no Kristus līdzības 142. Lapas puse. Dieva vēstnese raksta, mums ir jālūdz pēc tā, ar ko mēs varēsim padalīties. Tālāk viņa raksta, viņš alkst pēc tā, lai jūs atnāktu pie viņa ar ticību, lai jūs sagaidītu lielas lietas no viņa. Jūs zināt, domājat, ir tāds amerikāņu izteiciens, think big. Tātad domā lielos mērogos. Dievs ir liels, atļaujot viņam risināt lielas lietas. Ja mēs kaut ko nevaram izdarīt, tad mēs varam. Kāpēc īpaši viņam to lūgt? Vajag lūgt par to, ko mēs nevaram atrisināt. Globālas lietas, piemēram, mums trūkst laika, trūkst mīlestības, trūkst prasmes izprast bērnu. Par to vajag lūgt. Nekad nevajag iekrist mazdūšībā un nekad nerunāt par savu stāvokļu bezcerīgumu. Tas ir nākošais moments ticības lūkšanā. Tas nozīmē, ka mēs lūdzam Dievu, mēs pateicamies, it kā tas jau būtu noticis. It kā tas jau būtu uzklausīts, tu saki, paldies Dievs par to, kas būs. Tas nav pašapmāns un tas nav autogēnais treniņš. Tu saki Dievam, Dievs, tu taču apsolī. Saprotat? Dievam ir vajadzīga mūsu pārliecība, tāpēc, ka mūsu pārliecība mums vēlāk ļauj viņam arī pateikties, jo mēs zinām, ka to dara tikai viņš. Bet viņam vajag, lai mēs dzīvotu ar pateicības sajūtu, jo tieši pateicības sajūta palīdz mums augt, bet mūsu garīgā izaugsme ietekmē mūsu bērnus. Kad visu laiku apkārt skraida mamma, kas visu laiku uztrauc, kura visu laiku pārdzīvo un runā par izmisuma stāvokli, tad kāda jēga ir audzināt bērnu kristietībā? Kad jūs uztraucaties? Kur tad ir jūsu Kristus? Kur ir jūsu Dievs? Viņš ko nomira? Saprotiet ideju? Tas ir katras mammas uzdevums. Pastāvīgi iedvesmoties, lai mēs nesam pozitīvo. Pretējumā gadījumā, kāpēc man būt kristietim? Bērns taču ir veselīgi domājoši. Viņš jautā mammu, kāpēc, lai es būtu kristietis, tu eji uz draudzi un lūdzu, bet tu nervozē. Kur ir loģika? What's the issue? Kur ir jēga? Kur ir tava ticība? Bērns uzdod šo jautājumu. Tajā pašā laikā viņš redz cilvēkus, kas ir laimīgi un lec uz trim kājām. Saprotat, tas taču ir vienkārši. Katrs grib būt laimīgs, bet tajā pašā laikā izrādās, ka laime tas ir dzīves jēgas blakus produkts. Un Sātans cenšas mūs visu laiku barot ar blakus efektiem. Bet mums dzīves jēga ir realizēt sevi ģimenē, palīdzēt augt, virzīt šo jautājumu. Un šeit tieši ir šis moments. Nekad nekrītiet izmisumā un nerunējiet par bezcerību. Nē! Runājiet un rīkojieties tā, it kā jūsu ticība būtu nesatricināma. 146. lapusa Kristus līdzības. It kā jūs zināt, ka viss būs labi. Divas stundas atpakaļ es saņēmu SMS no tuviem man cilvēkiem, ka viņu meitai ir vēzis. Es ļoti labi pazīstu šo meiteni, viņai ir 22 gadi, viņa ir sludinātāja meita. Jūs domājat, ka tas ir viegli? Es domāju, ka tas nav viegli. Viņiem priekšā ir tāls ceļš ejams. Jā. Viņas gadījumā tā nav pati briesmīgākā situācija, bet piedodiet man. Vēzis ir tāda lieta. Par ko? Mēs nerunājam par izmisumu. Viņa uzrakstīja, ka es zinu, ka Dievs šo lietu izvedīs savā brīnišķīgajā veidā. Ejam uz priekšu. Saprotiet loģiku, ja?
Kāpēc pacientam patīk, ka ārsts ir pārliecināts? Ziniet, kāpēc? Jo viņš pats nav pārliecināts. Dažreiz mums ir jābūt kā ārstiem saviem bērniem. Jūs zināt, jūs esat gājuši šo ceļu, saprotiet, jūs zināt. Bet bērns šaubās, viņš vēl nezina. Viņš nekad pirms tam nav bijis pusaudzis. Nav bijis šajā vecumā, bet jūs jau esat bijuši. Mēs jau esam bijuši tajā. Tas ir tāpat kā biznesā, kad jūs atnākat pie kāda cilvēkam ir liela pieredze un sakāt, tā un tā kā ar šo būt. Manā dzīvē es atceros, ka mums bija kārtējā krīzes slimnīcā, kaut kā trūka kādu finanšu, un man jau bija tāds. Un es rakstu vēstuli doktoram Hartam. Tas ir Loma Linda Hells prezidents. Viņam ir 14 tūkstoši darbinieku, bet mēs ar viņu esam pazīstami un man ir viņa elektroniskā e-pasta adrese. Un es viņam rakstu vēstuli doktori Hart, mums klīnikā ir tas un tas un tas. Jau biju noguris, pastāvīgi kaut kādi jautājumi, nav resursu, nav līdzekļu, tas bija dažas gadus atpakaļ. Klausoties, pēc pusstundas atnāca atbildi. Dievs pamudināja viņu atbildēt, un viņš raksta. Dargais Jurij, paldies, ka padalījies pieredzē, tai skaitā ar saviem pārdzīvojumiem. Nepārdzīvojot, mēs visi esam izgājuši tam cauri, viss būs labi, tas ir normāls ceļš. Nomierināja. Viņš nomierināja mani. No vienas puses domāju, neko sev, es neprasīju viņam naudu. Es it kā vienkārši izteicu viņam savas raizes. Viņš ir pieredzējis cilvēks, bet viņš saka, nepārdzīvo, taču mēs visi esam gājuši tam cauri, un tas ir mani novierināja. Tas ir, ja cilvēks, liels kuģis tankeris, saka, ka visi normāli, jūs lai viņi izaugs līdz lielākiem izmēriem. Saprotiet ideju? Tas ir mūsu uzdevums, iedvesmot bērnus, bet tam ir vajadzīgs laiks. Tā ir laika mīkla. Bērniem tas ir jāredz. Viņi to redz ar sānu, redz, kā mēs gatavojam pīrādziņus, kā mēs gatavojam boršu, vai kā mēs iedvesmojamies, kad mūsu piens aizbēg vai nervozējam. Kā mēs pārvaram šīs ikdienišķās un nevisai ikdienišķās grūtības? Īstā ticība raksta Dieva vēstnesi. Ir optimisms principu, stingrība un mērķtiecība, pār kuriem nav laika varas nepārbaudījumiem. Dzirdat? Īstā ticība ir kaut kas tāds, pār ko nav varas laikam, un tas ir noslēpums, ne arī pārbaudījumiem. Tātad tas ir laiks, kas turpinās mūžībā. Par to runā Jānis. 5. nodaļa 24. pāns, paties, viņš citē Kristus vārdus. Kas manus vārdus dzird un tic tam, kas mani sūtīs, tam ir mūžīgā dzīvība. Es nedomāju, ka Dievs ir neizpratnē un skraida un saka, nezinu, ko lai dara ar šiem cilvēkiem. Nē, viņam jau sen viss ir izplānots, viņš ir organizēts. Dievs ir uzticams katrā savā apsolījumā. Ar Bībeli rokā vērsieties pie Dieva un sakiet, es izdarēju tā, kā tu teici, bet tā vēršos pie tevis saskaņā ar tavu apsolījumu. Lūdziet, tad jums taps dots, meklējiet, tad jūs atradīsiet, klaudziniet un tad jums taps atvērts. Un viss mēs gaidām, tā ir laika mīkla. Pirmais ir vajadzīga ticības lūkšana. Mierīgi pārliecināt. Otrais, lai paspētu, nevajag steigties. Ir tāds brīnišķīgs cilvēks, kas 25 gadus atpakaļ uzrakstīja nemazāk brīnišķīgu grāmatu, kas saucas septiņu ļoti veiksmīgu ģimeņu ieradumu. Tas ir Stīvens Kovejs. Viņa bestsellers ir septiņi ļoti veiksmīgi cilvēki ieradumi, bet ir arī grāmata par veiksmīgām ģimenēm. Es bieži šajā nedēļā uz to atsaukšos. Tas ir ticīgs cilvēks, kuram ir 9 bērni. Tas ir slavenākais biznesa runas vīrs, kristietis brīnišķīgs cilvēks. Un viņš runā par 7. ieradumu. Viņš apraksta dažādus ieradumus, kā vajadzētu komunicēt un kā to darīt vai vēl kaut ko darīt, bet 7. ieradums pēdējais, viņš saka, asiniet cirvi. Tātad, ja jūs gribat veiksmīgi cirst mežu malku, jums ir jāasina cirvis. Bet, lai asinātu, ir vajadzīgs laiks atpūt. Tātad, lai paspētu, nevajag steigties. Vajag sarunāties ar bērniem, rīkot svētkus, gatavot ēdinreizes, veidot tradīcijas, kalpošanu, darbu kopā.
Ne tik sen burtiski rudenī es dzirdēju pārsteidzošo atskaiti no amerikāņu bērnu psiholoģijas asociācijas. Pārsteidzoša lieta. Ja jūs gribat par 40% samazināt iespējamību lietot dažādas vielas jūsu bērniem, pāragru seksuālo dzīvi, īsāk sakot, visa negatīvā notikšana ar bērnu, brokastojiet, pusdienojiet vai vakariņojiet kopā ar bērnu 5 reizes nedēļā, visi kopā. Visi kopā dzirdējāt par ko tādu? 5 vakariņas vai brokastis, launagi, nav svarīgi, viss. Jums viss būs kārtībā. Bērns, jūs sarunāsieties, tikai nevis risināsiet attiecības pie galda, bet sarunāsieties. 5 reizes nedēļā, tad pajautājiet sev, cik reizes nedēļā jūs ēdat kopā ar savu bērnu. Kad viņš ir maziņš un sēž tev klēpī, tu baro ne tikai 5 reizes nedēļā, bet 25 reizes nedēļā, tāpēc, ka viņš bez tevis paēst nevar. Un tad sāks periods es pati. Bet tas es pati mēs sākām. O, lieliski mums laiks izbrīvējās. Nē, tas nevis izbrīvējās, bet pazuda. Laiku vajag izmantot. Atcerieties. Tas ir jūsu mājas darbs. 5 reizes nedēļā sapulcēties ar saviem bērniem. Ja bērniem jau piedzimuši bērni, tad atbraukties kopā ar mazbērniem. Vai brokastot, vai vakariņot, es nezinu, bet vajag to darīt. Tā ir jābūt daļai no mūsu dzīves tradīcijām. Jūs redzēsiet rezultātus. Teikšu pēc savas pieredzes, ka vēl līdz šai pārsteidzošajai informācijai es pieņēmu lēmumu brokastot kopā ar bērniem, jo cita laika man reāli nav. Grafiki nekādi nesakrīt. Bez tam tievēja nevakariņoja. Dzert ar bērniem sulu kopā nav interesanti, bet Daniela nosēžas kādos 10:30 un ieēda kādu gardumiņu. Nu, viņai jauns organisms. Tāpēc es ar viņiem brokastoju. Viņi agri ceļas uz skolu, bērni parasti agri brokasto. Tas nozīmē, ka vēl vajag iemācīt viņiem ēst brokastis. Daži bērni vai pieaugušie saka, es pabrokastošu pēc tam. Bet es sēžos ar viņiem un brokastoju. Man vienalga nogulēja vai nenogulēja zombijas vai nezombijas. Es atnāku pie galda un brokastoju 15-20 minūtes pasēdējām parunājām. Sākumā tas ir neparasti, bet vēlāk tas kļūst par neatņemamu daļu. Tas kļūst par tradīciju, tas kļūst par daļu no tevis, pat ja jūs esat komandējumā. Ieslēdziet, kas jums tur ir, telefons, viettālrunas, viņi ēd taipus, jūs šaipus, kāda starpība? Mēs ēdam, mēs sarunājamies, lai paspētu. Nevajag steigties. Nepieciešams veidot šo kopīgo laika pabūšanu. Trešais laika aspekts – izmantot laiku, tas ir lietot to mēreni. Laiks mums nepieder. Tā ir tikai sajūta, ka tas ir tavs laiks, bet tas nav tavs. Man nav laika, tas nav pareizi. Mums nevienam nepieder laiks, tas nav mūsu. Laiks pieder Dievam, tas rit, tāpēc mūsu uzdevums ir plānot kā nekad agrāk. Jo tad, kad tu plāno, tu gudri izmanto to, ko tev Dievs dod. Katru dienu 24 stundas, tāpēc katru dienu vajag zvanīt sievai un bērniem. Es to sanāk nesapratu, aizbraucu piemēram komandējumās 5 dienām reizi. Dienā uzvanu sievai, 3 minūtes parunājām, pēc nedēļas atbraucu, viņa saka, esmu atradusi no tevis. Es nemaz nerunāju par bērniem. Saku, bērniem nodot sveicienus. Un mani tas skaitināja. Kā atradi, bet es no tevis neatradu, es noilgojos. Draugi, brāļi un māsas, sadzirdiet mani, kā tikko es sāku 20 minūtes sarunas, 30 minūtes ar bērnu parunāt. Tas ir pavisam cits stāvoklis. Tu jūties labi. Sieva jūtas labi, tu atgriezies dabiskajā atrašanās vidē pēc komandējuma, jo jūs esat komunicējuši, runājuši, tas ir kolosāli svarīgi. Katru dienu zvanīt sievai un bērniem, katru dienu. Pie tam nav svarīgi, vai jūs atradieties vienā pilsētā vai dažātās, tas ir mūsu uzdevums, nosūtīt SMS, nosūtīt kādu ziņu, piemēram, es lietoju TikToku.
42 gadus vecs cilvēks lieto TikToku, tāpēc, ka mans bērns lieto TikToku. Mēs dalāmies tādā veidā dažādos interesantos iespējos. Sapratāt ideju? Tātad uzdevums. Bērniem, protams, ir vajadzīgs planšets un vieta tālruņi, bet viņiem svarīgāk ir parunāt, padalīties. Un tas ir plānošanas jautājums. Laiks mums nepieder, tāpēc mums vajag to pārvaldīt. Dievs saka, labi, tu godīgais un uzticīgais kalps, tu izlietoji laika dāvanu gudri vēl pievienošu. Es palielināšu tavu laiku. Laiks ir tāds pats dargs talants kā citi resursi. Viņš var palielināt mums šo laiku, var? Var. Ceturtā laika mīklas komponente ir cienīt vecākus. Tas ir apsolījums no piektā baušļa. Atcerieties, ja? Lai tu ilgi dzīvotu tanī zemē, ko tas kungs tavs Dievs tev dod. Ko nepieciešams darīt? Cienīt tēvu un māti. Cienīšana. Tas ir kritiski svarīgs aspekts. Bērni, redz to, kā mēs attiecamies pret savām vecmāmām, vectāviem, kā mēs attiecamies pret savām mamām un tētiem, tas ir bezgalīgs aplis iedvesmai priekš bērniem. Tāpēc, ka šeit man nav ko teikt. Pats par sevi tas runā. Padomājiet, kā mēs attiecamies pret saviem vecākiem. Pat ja viņi ir miruši, kā mēs par viņiem atceramies, pat ja viņi tāt ir dzīvi, pat ja viņi ir tālu, kā mēs šo jautājumu darām, kā mēs to risinām, tas ir ļoti svarīgs aspekts. Cienīt vecākus, tas pagarina mūsu dzīves laiku šīs zemes. Tāpat tas mums dod iedvesmu mūžīgai dzīvībai. Psihiatrijā ir tāda saslimstība, tā ir ļoti, visiem psihiatriem tā nepatīk. Tāpat nav slimība, tie ir traucējumi. Tie ir traucējumi, kas novērojami pie dažiem psihes traucējumiem. Tas ir depersonalizācijas, derealizācijas simptoms, ļoti slikta lieta. Un pats galvenais, ka ārstēšanas protokolu šim sindromam īpaša nav. Tos ir ļoti sarežģīti piemērot. Kas tas ir? Depersonalizācija, derealizācija rodas pie depresijas, ka cilvēks nesaprot. Viņš dzīvo it kā caur neskaidru logu, vai it kā dzīvo melnbaltā pasaulē. Viņš neizjūt, kas viņš ir. Viņš pat nejūt savu ķermeni. Tas ir ļoti neizstāstāms un ļoti slikts stāvoklis. Un tas var vilkties gadiem. Ļoti sāpīga lieta. Viņa traucē cilvēkam sajust sev pa īstam. Pie tam šādiem cilvēkiem liekas, ka laiks palēlinās, zūd laika izjūta. Tāpēc, man draugi, nenovedīsim sevi līdz šādiem simptomiem. Laiks ir pilnībā reāls. Mēs esam pilnīgi reāli, mūsu bērni ir pilnīgi reāli. Ieguldīsim viņos laiku, pat ja viņi nav gatavi mums atbildēt. Dievs viņus pamudinās. Ticīga lūkšana, plānošana, kopā pavadīts laiks un cieņa pret vecākiem. Otra mīkla, par kuru es gribētu parunāt. Pirms par to runāt, es gribu teikt, ka mēs visi esam locekļi kaut kam vienotam. Tā ir ģimene. Tas nozīmē, ka tas tā ir paredzēts, tas ir dizains, un bērni ir daļa no šī dizaina, tas ir dzīves dizains, tāpēc laiks ir tas, kas mums ir jāiegulda. Otrā mīkla ir lepnuma mīkla. Man neļoti patīk lepnības tēma. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir sāpīga tēma. Pati sāpīgākā varžats ir lepnība. Sevišķi, kad strādā, konsultē. Kur ir lepnuma īpatnības? Paskaidrošu jums situāciju. Piemēram, dažas nedēļas vai mēnešus atpakaļ konsultācijā bija tāds gadījums. Atnāk pie manis sieviete, viņai ir bērni, šķirusies no vīra, ticīga ģimene no protestantu konfesijas. Viņa saka, vīrs mani vairāk kā 10 gadus sita. Arī bērnu klātbūtnē sākumā, ne viņu klātbūtnē, pēc tam bērnu klātbūtnē, es zilumos, es beidzot saņēmu drosmi un aizgāju no viņa.
Viņš tagad dzīvo citā valstī. Regulāri dod alimentus. Viņa, protams, ir pārvērtusies upurē. Upura sindroms, tur savas īpatnības, patoloģiskas attiecības. Bērni nevēlas redzēt tēvu saprotam iemeslu dēļ, jo viņiem arī tika no viņa. Klasiski viņš ir varmāk. Angļu valodā abuser, ukraiņu valodā krivdņika. Tātad tas ir cilvēks, kas nes destruktīvas fiziskas sāpes. Bet varmāka var būt vairāku tipu. Ziniet, kāds ir viņam? Es vienmēr pazīstu šo tipu. Viņš man zvana. Pirmkārt, viņš man zvana 23 dienu laikā. Centās man sazvanīt. Un runā ar mani tādā maigā balsī. Labdien! Mana sieva bija pie jums konsultācijā. Mums ir problēmas. Es saku, jā, jums ir problēmas, nopietnas problēmas. Tas ir ņemot vērā, ka manai mammai pirmais vīrs pacēla rokas pret viņu. Viņa no viņa aizgāja. Man ir alerģija pret abjūzeriem. Saku viņam, jā, jums ir problēmas, jūs izstāt savu sienu. Jā. Dzirdat? It kā tas biju es, bet nē es. Un māja nav mana. Tā ir depersonalizācija. It kā jūs ko? Es runāju ar viņu par nākošo jautājumu. Viņš jautā, jā, un ir pierādījumi. Es saku, jā, ir pierādījumi, jūsu bērni redzē. Nu, varbūt bija dažas reizes. Klausieties, 12 gadu laikā dažas reizes, laikam dažas simtu reižu. Tas ir ļoti interesants moments, tā ir lepnības mīkla. Ja cilvēks ir lepns, ir tāda sajūta, ka viņš reāli ir akls. Tāpēc man nepatīk šī tēma. Lepnībai ir divas kājas. Tas ir žēlums pret sevi un citu vainošana. Sadzirdiet mani, lūdzu, žēlums pret sevi un citu vainošanu. Un cilvēks pastāvīgi kustas uz priekšu, iet ar abām kājām. Ja cilvēks ir lepns, jūs to uzreiz pamanīsiet. Viņa runas veidā viņš sevi žēlo, viss tāds apvainots, nelaimīgs nabadziņš. Tas ir ļoti interesants moments. Ja cilvēkam salaustu šīs kājas, pārstādīt visnostais savās vietās. Bet šīs divas lietas, žēlums pret sevi un citu vainošanu noved pie bojā ejas. Kas ir pats interesantākais, ka cilvēks ar savu lepnumu galu galā kļūst vientuļš, jo neviens negrib ar viņu komunicēt. Viņš var piesaistīt sev arī citus tikpat destruktīvus cilvēkus, bet tik un tā ar šādu cilvēku ir nekomfortabla. Ir tāds ļoti īss un bīstams vārds. Es. Ļoti bīstams vārds. Vai jūs zinat, ka Dieva vēstnesi rakst, ka Dievam ir grēku klasifikācija? Jūs par to zinājat vai ne? Bet Dievam visi grēki nav vienādi. Absolūti. Dievam ir grēku klasifikācija un ir pats smagākais grēks. Salomona panācība 6. Nodaļa no 6. Līdz 19. Pantam. Tur iet grēku klasifikācija. Šīs sešas lietas, kas kungs ienīst, un 7. Viņam ir negantība. Un redz, kas stāv pirmajā vietā, augstprātīgas acis. Saprotiet, par ko ir runa? Nevis, ka tu būtu aizmaldījies kādā orientācijā seksuālos jautājumos. To Dievs vēl kaut kā var izmainīt. Bet ja tev ir augstprātīgas acis, tas ir vispār sarežģīti. Tas ir vispār sarežģīti, un es reāli tagad smagi strādāju psiholoģiski ar sevi, lai meklētu veidus, kā palīdzēt šiem abjūzeriem, šiem vīriešiem, kuri sit savas sievas. Tā ir viena no lepnības virsotnēm.
Ir arī parastākas situācijas, kad vīrietis nelūdz piedošanu, sieviete nekad nelūdz piedošanu. Netik sen man zvanīja viens mans paziņi. Es zinu viņa sievu. Viņai vienmēr ir taisnība. Vienmēr. Viņa dzīvo, nezinu, jau 15 vai 20 gadus kopā, un sievai vienmēr ir taisnība. Viņa izdarīs visu, lai viņš saprast, ka viņš ir vainīgais. Un viss aizgāja līdz tam, ka viņa sāka flirtēt ar citu vīrieti. Un ko jūs domājat? Viņš ir vainīgs. Tas otrs vīrietis pats par sevi ir vainīgs, saprotat? Lepnība. Ja tu nenokritīsi pret šo akmeni, viņš tevi saspiedīs. Tā saka Dieva vārds. Ja tu nekritīsi pret to, tad tas kritīs uz tevi. Es nezinu, kādam jums ir aplikācija The Chosen. Tā ir filma par Jēzus Kristus dzīvi. Kurš skatās šo seriālu? Ir kāds vīrietis ar stirmiem vatiem? Ir vēl kāds? Es rekomendēju. Es ciest nevaru seriālus, bet tas ir vienīgais seriāls, ko ir vērts skatīties. Piekrītat? Satriecošs seriāls. Šajā nedēļā aiznāca otrā sezona, otrā un trešā sērija. Ja jūs to paskatīsieties, katrā sērijā Dievs dod iespēju apraudāties. Un pašā pēdējā sērijā atainotas saspringtas attiecības starp Pēteri un Mateju, jo Matejs ir muitnieks. Pirmajā sezonā Matejs pakāpeniski nāk pie Dieva. Tas nav vienkārši stāsts. Viss ir forši nofilmēts. Es redzu, ka Dievs viņus svētī. Tas nav Hollywoodas seriāls. Viņi filmē par naudu, kas ir saziedota no cilvēkiem šim seriālam. Pie tam ļoti augstas kvalitātes. The Chosen. Tas ir gan App Stories, gan, manuprāt, YouTube. Tas ir arī ar krievu subtitriem, gan angļu valodā. Bet ziniet, kur ir būtība? Tas ir seriāla āķis, ka tevi it kā tur pastāvīgā spriedzē, bet tu jau zini, kas tāsts beigsies, jo esi Bībeli lasījis. Bet var redzēt, ka Pēteris ir tāds lepnus cilvēks. Viņš ir tāds labs, un tas lepnums iekšā sēž. Viņam nepatīk, viņš ciest nevar Mateju. Viņš nevar saprast, kāpēc Jēzus aicināja viņu par savu mācekli. Tas taču ir muitnieks. Viņš no mums izspieda naudu. Un tas ir tik ļoti redzams, saprotiet? Un Marija Magdalēna, cenšoties mīkstināt attiecības tajā atmosfērā starp mācekļiem, viņa saka par Jēzu. Viņš negaida, ka mēs būsim svēti, bet ir šeit, jo mēs nevaram būt svēti bez viņa. Jēzus negaida, lai mēs būtu svēti. Viņš ir šeit, jo nevaram būt svēti bez viņa. Mūsu svētums neved mūs pie Kristus. Viņš ir tas, kas ved mūs pie svētuma. Dziļi un pareizi. Tas palīdz lepnumu saspiest. Dieva vēstnese raksta tieši tāpēc, ka ir pote pret lepnumu. Ziniet, ir reizi gadā vai sezonā pote pret gripu vai tāt pret koronu un viss potējs. Bet potei pret lepnumu ir jābūt katru dienu. Dieva vēstnese raksta, katru dienu mums vajadzētu apmēram stundu pārdomāt Kristus ciešanas. Atcerieties, ko tādu? Kāpēc? Jo, kad tu lasi, kā viņu sita krustā, kā viņš aizgāja no dzīves, kā viņš visu zaudēja cieta, un tu saproti, kas es tāds? Tas ir svarīgs mirklis. Ņem šo ieradumu, žēlot sevi un vainot citus. Aizvāc to. Tas ir uzdevums, kas nav vienkārši. Mēs neprotam prasīt piedošanu, ja mēs lavāmies prom, tas ir drošs lepnuma indikators, drošs. Nelūgt piedošanu, tā ir viena no mīklām, bet tā ir ļoti vienkārši. Lepnība. Tā ir visa atbilde. Sēž cilvēkā tāds mazs esiņš. Apbižots, apspiest. Bet tas ir es. Ja mēs piebarojam savu es, seks ir verdzība. Tāpēc ir četri vienkārši aspekti, kā strādāt ar lepnumu. Pirmais,
neusticēties sev, šaubīties par to, ka man ir taisnība. Man ir tāda sajūta, ka lepnums ir līdzīgs murgam. Ziniet, kas ir murgs psihiatriem? Murgs tas ir noturīga, nemainīga doma par kaut ko. Piemēram, cilvēks ir pārliecināts, ka viņu grib nogalināt. Vai pret viņu kāds slikti izturas? Nekādas zāles vai pārliecināšana neleidzēs. Varbūt viņš uz 5-10 minūtēm jums piekritīs, bet pēc tām atkal atgriezīsies šī doma noturīga murdgaina ideja. Man ir tāda sajūta, ka lepnība ir līdzīga šai lietai. Viņa sēž iekšā, un tāpēc pirmais ir jāapšauba sevi. Otrais – paskatīties no malas, ko mēs domājam. Lai to izdarītu, mums jāpajautā godīgi citiem cilvēkiem. Jauniešu pasākumos ir pieņemts spēlēt tādu spēli. Karstais krēsls – rekomendēju, bet uzmanīgi. Karstais solis, tas ir, kad sēž kompānija ar draugiem, vēlams, lai cilvēki būtu labi pazīstami, tiek nolikts krēsls apļa centrā, apsēžas viens cilvēks uz tā, un sākumā viss izsaka viņam visu, ko par viņu domā. Tātad visu, ko grib, lai viņš izmaina. Viss pēc kārtas un visu tā godīgi, normāli, bet otram draugam otrādi saka visu to, kas viņai ir pats labākais. Es dažas reizes izgāju to. Es jums teikšu, tas nav vienkārši tur nosēdēt, bet ja tevi ir lepnums, tur pat uz vietas vari saņemt mazu miokarda infarktu par tādu robu. Tas ir ļoti vērtīgs vingrinājums. Paskatīties no malas uz to, kā mēs domājam, kā dzīvojam, paklausīties citos cilvēkos. Neviens jums nepateiks tik daudz taisnības, kā jūsu vīrs vai sieva. Bet jūs, lūdzu, organizējiet karsto krēslu šaurākā draugu lokā. Apšaubiet, paklausieties un neko neatbildiet. Starp citu, šajā spēlē neko nedrīkst atbildēt. Nedrīkst attaisnoties, nē, es neesmu tāds. Ne vienkārši sēdēt un klausīties. Vēlams ar aizvērtām acīm citādi vienkārši sadegsiet. Trešais. Noticēt tam, ko jums saka jūsu vistuvākie cilvēki. Ne tie, kuri tur ziniet kaut kur, bet jūsu tuvākie cilvēki, jo viņi jūs mīl, jo draugs ir tas, kas zina par tevi visu un turpina tevi mīlēt. Tas ir mans mīļākais formulējums draudzībai. Ceturtais punkts – atminoties lepnības mīklu katru dienu nosviest kroni. Es nezinu, kādam priekšmetam tam ir jābūt, bet kronim ir jālido no galvas. Šis vīrus ir jāārstē katru dienu. Katru dienu. Mums muzikantiem, es sevi pieskaitu pie muzikantiem, man patīk dziedāt, ir tāds likums, ka katram ir jābūt dvielītim. Ziniet, kāpēc? Jo katru rītu jāizveiņa zvaigznītes no piers. Zvaigžņu slimība muzikantam kristietim. Ne kristietim? Jēl jau vairāk. Vajag to darīt. Tev sātans pastāstīs, cik tu brīnišķīgi uzstājies. Mālacis! Tas ir Dievs, kas tev devis talantu. Ja tu pārpūlēsi balss saites, tad būs, tas ir svarīgi, roku dvielīša likums nav tikai priekš muzikantiem, vai ir kāda nūja, vai tā. Pajautājiet sievai tuviem cilvēkiem, lai viņi nomet jūsu kroni, lai atgādina sagatavojies, noliec galvu, lai tas arī ir spēles veidā, bet cilvēkam vajag zināt, tēti, tu pāršau pār stīpu, mamma. Kad tikko jūs sāksiet piekristam, sākumā atļaujiet Kristum, lai viņš nosviež no jums šo kroni. Viņš to dara maigi, skaisti un ticiet man, ja jūs nepiekritīsiet, būs sāpīgāka dzīve, iemācīs ļoti sāpīgi. Trešā mīkla ir maiguma mīkla, ģimenes dzīves mīkla ir maiguma mīkla, prece, kura ir visdeficīta. Vislielākais deficīts – romiešiem 12:10. Brāļu mīlestība, lai jūsu starpā ir sirsnība. Kā? Sirsnīgi. Tur oriģinālā ir ļoti interesants vārds – filios storgos. Sengriecu valodā mīlestība ir vairāk nosaukumu – filo, filios, eros, storge un agape. Mēs visi zinām vārdu agape, bet maigums ir filios storgos. Dzirdat? Tā ir tāda īpašība, divējāda mīlestība. Kas tas tāds ir?
Ziniet, pie maniem brīnišķīgajiem saimniekiem, kas mani uzņēma savās mājās, Tatjanas un Igora, viņiem mājās ir divas tādas lietas. Aleksa un Google. Stāv tādas divas lietiņas. Tu sauc Aleksa un uzdod viņai jautājumu, un viņa tev atbild. Un es jautāju, Aleksa, tev patīk maigums? Viņa man atbild. Tas nav piekļājīgs jautājums. Un es jautāju, Google, tev patīk maigums? Es saprotu, par ko... Es nesaprotu, par ko jūs runājat, atbild man Google. To pašu es pajautāju savai Siri, kura ir manā iPhone'ā. Tev patīk maigums? Es nevaru atbildēt uz šo jautājumu. Klausiet, tā ir deficīta lieta. Maiguma nav tik daudz, ne tas, ka internetā neatradīs, bet dzīvē arī tas ir netik daudz. Un vārdu spēlē pati populārākā satikšanās vieta ir nevis Tinder, maigums, bet Tinder. Maz atšķirība vienā burtā, bet nav nekā kopīga ar maigumu. Maigums ir deficīta prece. Man ir maz jautājums. Kad es saku vārdu maigums, kas jums ienāk prātā pirmais? Kāds tēls, kāds vārds? Apskāvieni? Jā, empātija. Mamma. Empātija. Aplidošana. Što? Mama. Uhāžavaņa. Išo? Kurš no jums iedomājās vīrieti, kas tur mazu bērnu? Tādu lielu vīrieti, kas tur mazu bērnu. Maigums tas ir kaut kas neparasts. Maigs pieskāriens pie dvēseles atstāja dziļas pēdas. Skaista frāze, vai ne? Maigs pieskāriens pie dvēseles atstāja dziļas pēdas. Maigums nemēdz būt vientuļš. Maiguma migla apņem ilgu pilsētu. Mīrieša maigums ir labākā šūpuļdziesma priekš sievietes. Klauvējiet maigāk un durvis atvērsies. Lai cik stiprs to arī nebūtu, kāda maigums vienmēr ir stiprāks. Kā acīm ir vajadzīga gaisma, tā sirdī maigums. Cilvēki ir maigi, jo mīl. Maigums – tā nav emocija, kā par to runā Wikipēdija. Wikipēdijai nav taisnība. Jūs to zināt. Neusticieties Wikipēdijai, ja neesat līdz galam pārliecināti, ko tā jums izstāstīja. Maigums tas nav uci-puci. Maigums tas ir indikators numur viens patiesai mīlestībai. Bet reakcija uz maigumu ir indikators numur divi patiesai mīlestībai. Kāpēc? Jo ir četri momenti, ko es jums beigās par maigumu pastāstīšu. Pirmais. Vispirms piedošana, pēc tam maigums. Otrais. Vispirms mīlestība, pēc tam maigums. Trešais. Vispirms saruna, pēc tam maigums. Ceturtais. Vispirms piepildīties ar maigumu, bet pēc tam dot maigumu tālāk. Sākumā piedot un tad parādīt maigumu. Sākumā pieņemt piedošanu un tad būt maigam. Vispirms mīlēt, pēc tam būt maigam. Sākumā izrunāties, tikai pēc tam apkamties. Sākumā piepildīties ar maigumu, lai būtu ko izliet. Laiks Lepnība, maigums, lielākās ģimenes dzīves mīklas, uz kurām ir brīnišķīgas atbildes. Veltīsim laiku, sviedīsim nost kroni, ēdīsim kopā ar mūsu bērniem, piepildīsimies ar maigumu un parādīsim to. Atdosim visu, upurēsim kā nekad iepriekš. Sadzirdiet mani lūdzu kā nekad. Šī pasaule labāka nekļūs. Sadzirdiet mani, nekļūs labāka.
Šeit sēž māsiņa, kas strādā vietējā psihiatriskajā klinikā, un viņa māja ar galvu. Šī pasaule nekļūs labāka, pacientu nekļūs mazāk. Un lai mūsu ceļš nevestu uz turieni, uz kurieni nav vērts, dosim kā nekad agrāk mūsu bērniem, mūsu tuviniekiem, mūsu laulātajiem draugiem. Samaksāt pilnu cenu un saņemt visu, kas vajadzīgs laimei. Būt ne tikai atrasties blakus. Apzināti būt mājās, bez gadžetiem, ar acu kontaktu, sarunāties, aizņemt vairāk laiku mūsu bērnu dzīvēs, mūsu laulāto dzīvēs, aktīvi klausīties. Bet par to nākamreiz. Es jūs aicinu pieaugt Dievā, es aicinu jūs pieaugt viņā, apšaubīt, atvērties, sadzirdēt viņu un ieraudzīt, cik labs ir Dievs. Ja jūs gribētu vēl augt, bet pilnībai nav robežu, es aicinu jūs apstiprinājumu zīmi, piecelties uz lūkšanu. Debesu un zemes Tēvs, Tu esi tik pacietīgs, Kungs. Ja mums būtu tik daudz pacietības, kaut maz liet kā Tev, kaut mums būtu tik maiguma un rūpīguma kā Tev, kaut mums būtu tik mīlestības kā Tev, kaut tās pietiktu kaut tikai mūsu pašu ģimenei, tā ir mūžīga. Kungs, Tu esi gatavs to darīt, Tu saki, baudiet un redziet, cik es esmu labs. Tēvs, ticības lūkšanā mēs lūdzam, Tu esi teicis savā vārdā. Lūdziet, tad jums taps dots. Klaudziniet, tad jums taps atvērts. Meklējiet un atradīsiet. Kungs, mēs meklēsim. Un es pateicos, ka Tu atbildēji šo lūkšanu, ka Tu dosi atbildi arī tālāk. Par to, ka mēs būsim vēl priecīgāki, veiksmīgāki, piedzīvojot dzīves jēgas, realizāciju un laimīgāki, saprotot, ka mēs ejam pa patieso ceļu uz mūžīgo dzīvību. Paldies Tev par atbildēto lūkšanu. Slava Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Slava, milzīga pateicība. Amen.